Dārgie skatītāji, mēs esam nonākuši pie piektās Hearts of Iron sērijas, un šai sērijā tiks ieņemta Krievijas galvas pilsēta Maskava, kā jau jūs no video apraksta spējat saredzēt. Šoreiz es mazliet dziļāk parunāšu pa lielo tīrīšanu Padomju Savienību, kas notika zem Staļina. Jo lielā tīrīšana viennozīmīgi ir tāds faktors, kurš toreiz masīvi uzlaboja Latvijas izdzīvošanas iespējas. Somija otrā pasaules kara sākumā spēja Ziemas karā noturēties tieši tāpēc, jo Krievu armija bija nekompetenta. Un viņa bija nekompetenta tāpēc, jo bija notikusi lielā tīrīšana. Daudzi pieredzējuši ģenerāļi tika nolikti pie vietas. Tie, kuri palika dzīvi, bieži vien dzīvoja permanentās bailēs un paranojā. Nevis no tā, ka kāds potenciāls somu ienaidnieks viņiem militāri varētu likt kaut ko sevišķi jaudīgu pretī, bet gan bailēs no tā, ka pie viņiem atnāks čekisti, paņems viņus līdzi. Ka viņus piemeklēs tāds pats liktenis, kādu iepriekš piemeklēja ļoti daudz citus cilvēkus Padomju Savienībā. Šai datorspēlē Hearts of Iron 4, starp citu, ir jāveic arī lielā tīrīšana, ja spēlē Padomju Savienību. Un, nu, tiešām sāp tas, ka daudzi kompetenti ģenerāļi ir jānošauj. Un ja tas netiek izdarīts, tad tā paranoja kļūst aizvien trakāka. Un, nu, tas ir vienkārši viens liels negāciju kompleks, kas Padomju Savienībai kā valstī nes milzīgus mīnusus. Un, nu, ja runa iet pa Latvijas izdzīvošanu, tad šis faktors ļoti reti tiek pieminēts. Kaut gan Latvijas sabiedrība un internacionālā sabiedrība jau zināja par to, kas notiek Padomju Savienībā saistībā ar visām šīm asins pirtīm. Protams, Latvijā mediji tika cenzēti, bet, nu, parādīt, ka Latvijā dzīve ir labāka nekā Padomju Savienībā, viennozīmīgi bija, nu, varas interesēs. Kaut gan, nu, es jau vairākas reizes esmu norādījis uz to, ka preses cenzūra Latviju toreiz milzīgi iedragāja, ievainoja, un, nu, nevajadzēja to visu Molotovu-Ribbentropu paktu slēpt. Bet kaut arī uz papīra Latvijas izredzes pastāvēt Padomju Savienību bija niecīgs. Realtātē tās izredzes bija daudz labākas, tāpēc, jo Padomju Savienībā notika lielā tīrīšana. Un šī nekompetencija redzama arī spēles gaitā. Faktiski, tagad jau 41. Gada ziemā tiek atkārtota viena un tā pati stratēģija. Ienaidnieka vienības tiek pēc iespējas aplenktas, tā ka viņām nav kur atkāpties, un tad viņām tiek no visām pusēm uzbrukts, kamēr viņi padodas. Kad viņi padodas, viņi iet kūstā, viņi atdod daļu no saviem ieročiem un sava ekipējuma, kas, protams, atkal veicina Latvijas armijas kaujas spēju. Kaut arī šeit ilgstoši tiek karots tādā ļoti, ļoti zaudējumiem bagātā karā, kur gan cilvēki iet bojā, gan arī daudz tehnika un ieroči iet zudumā. Par spīti tam Latvija tur samārā normāli. Mūsu divīzijas ir labi ekipētas, un šis ekipējums būtiskā apmērā ir no ienaidnieka iegūts ekipējums. Tātad pastāv iespējas tiešām, kā Latvija varētu izdzīvot, un, nu, nav kaut kā pareizi
bez šāviena, bez jebkāda veida cenšanās Latvija padevās. Un kamēr mēs šādu nostāju, šādu padošanos bez šāviena cildināsim un godāsim, kā tas notiek, piemēram, Kārli Ulmani saucot pa Latvijas prezidentu. Prezidents tiek demokrātiski ievēlēts no 34. Gada maija apvērsuma. Ulmans nekad nav bijis prezidents. Nekad nav bijis. Viņš ir bijis diktators. Jā, diktators, tas ir pareizs nosaukums tam amatam, ko viņš ieņēma. Tai funkcijai, kādu viņš izpildīja. Ulmanis vēlējās veidot tādu imidžu, ka viņš ir tā kā prezidents, bet no otras puses praktiski lietas bīdīt tā, kā diktators. Un man liekas, tas ļoti nepareizi un kļūdaini, ka pat no oficiālām institūcijām līdz šai dienai Ulmanis tiek uzskatīts par prezidentu. Ja, ka tiešām, nu, oficiāli valsts medijos, runājot pa vēsturi un arī oficiālās internet vietnēs tiek stāstīts, ka no 34. Līdz 60. Gadam Ulmanis bija prezidents. Vienmēr, protams, tiek arī nu, tā mazliet pieminēts, ka bija tas apvērsums un ka nebija demokrātiskas vēlēšanas un tā tālāk, bet šai funkcijai ir cits nosaukums. Prezidents ir maldinošs nosaukums, ja? Nu labi, nu Krievijā arī ir prezidents, jā. Es nezinu, kā viņš tur Ziemeļkorejā sauc, jā, bet, nu, viņš arī nesauc diktators, bet faktiski Ziemeļkorejas līderis Kims ir diktators, jā. Nu, tu nevar pret viņu runāt, tu nevar pret viņu kaut kā demokrātiskās vēlēšanās pretistāties. Tas nav iespējams. Tas vienkārši tai sistēmā nav iebūvēts, un tas pats bija ar Kārļa Ulmaņa režīmu. Un, nu, Rīgā taču ir liela masīva iela, viņa saucas Kārļa Ulmaņa gatve. Un ar šādu ielas nosaukumu tas Ulmanis tiek godāts. Un tas ir nepareizi. Mums pie varas uz doto brīdi Latvijā ir Zaļo un Zemnieku savienība. Tepat netālu no Dobeles ir Pikšas, tās ir, nu, tās Ulmaņa dzimtas mājas. Tur viņi regulāri taisa visādus godināšanas pasākumus. No valsts tur tajās Pikšās tiek nauda pumpēt iekšā, lai to visu uzturētu. Un, nu, tur viņš tiek pats sniegts tādā samērā pozitīvā un foršā gaismā. Manuprāt, tas ir nepareizi, jo tā mēs veidojam nākošās paudzes vienkārši nepareizā virzienā. Un tā mēs nākošajām paudzēm sistemātiski iesējam to domu, ka padoties bez šāviena, padoties pat nemēģinot, ir tas pareizais ceļš, kuru Latvijai būtu jāiet. Daudz labāk ir taču vismaz mēģināt. Visos kaut kā censties. Un tad varbūt arī izdosies. Runājot par šo spēli, atkārtotu aplankumu rezultātā padomju armija skaitliski ne tuvu vairs nav tik farana, kāda viņa bija reiz pie Latvijas robežām. Vienkārši pa mazam drosciņam, pa pāris divīzijām ik reizi padomju armija zaudē savus spēkus. Mūsu vienības paliek pieredzējušākas. Mūsu vienības netiek lielā stilā aplenktas. Protams, ir šādi tādi kritušie, bet mums nav tādu variantu, kur daudzas divīzijas nav mums vienkārši iet gūstā. Un tās jaunās divīzijas, ko Krievi liek pretī, viņas, protams, nav tik labi izglītotas, viņas nav tik labi sagatavotas. Viņam arī reizēm trūkst ekipējums. Papildus tam, šādā paralēla universā, jeb alternatīvā universā, kurā notiek visa šī Latvijas izdzīvošana un uz doto brīdi pret virzīšanā uz Maskavu,
Amerikas Savienotās valstis varbūt nemaz nav tik ieinteresētas nākt palīgā Padomju Savienībā ar Lendlīz. Lielbritānija varbūt nav tik motivēta sūtīt ar kuģiem padomju karaspēkam lidmašīnas, ieročus un tankus, tāpēc jo viņi taču man uzbruka. Viņi taču ir agresors. Viņi taču sāka. Ne jau es. Ne jau es. Bet kam viņi sāka? Tā kā, nu, ja kāds piegādātu Padomju Savienībai ekipējumu, tad faktiski savā veidā tās, protams, būtu aizstāvēšanās no nacistiskās Vācijas uzbrukuma. Bet no otras puses, tas būtu atbalsts uzbrukumam pret mani. Jo, ja tā kara gaita pagriezīsies pret mani, ja Krieviem izdosies savākties un veikt stiprus pretuzbrukumus, tad viņi taču neapstāsies pie Latvijas robežas. Ko jūs domājat? Jūs jocīgi esat? Tā nebūs. Viņi nāks un paņems visu. Tas ir viņu mērķis. Bet tam nav obligāti jābūt tam rezultātam, ar kādu Latvijai būs jāsadzīvo. Nē, tam nav jābūt obligāti rezultātam. Rezultāts var arī būt tāds, ka neatlaidīguma dēļ izdodas iegūt uzvaru. Ka neatlaidīguma dēļ izdodas Padomju Savienību nolikt gar ceļiem. Tas no sākuma izklausījās absurdi. Tāda maza Latvija, uz kartes paskaties, kur tur Latvija, kur tur Padomju Savienība. Bet nu, lūk, mēs stāvam pie Maskavas vārtiem, lietas notiek, un tālāk tā kara virzība diez vai būs tāda, ka Padomju Savienībai pēkšņi izdosies vēl kaut kā milzīgi attīstīties un izrauties, jo nu, viņiem vienkārši gar frontes līniju nav tik daudz vienības. Un ja viņi kādas vienības pievad klāt, es atkārtoju ierasto stratēģiju. Es cenšos viņas aplenkt, nevis kaut kā atstumt uz atpakaļ, bet vienkārši aplenkt, ielenkt mazās kabatiņās un tad piespiest viņiem padoties. Un tā es arī turpināšu. Tā ir sev pierādījusi stratēģija. Kāpēc lai es viņu mainītu? Bet Latvijai katrā ziņā ir cerība pastāvēt, ir cerība izdzīvot. Un nu, šīs alternatīvā universa stāsts, kurš, protams, pēc savas būtības ir ierobežots, jo tas viss notiek tādā, nu, spēlē, tādā universā, tādā spēles pasaulē, kur, nu, tie noteikumi un likumi, kas ieskicē to pasauli, to universu, nu, dienas beigās tomēr ir atšķirīgi no tiem, kādi ir realitātē mūsu universā, mūsu pasaulē. Bet tomēr tas skats uz šo alternatīvo universu un uz šo alternatīvo stāstu parāda, ka Latvijai zaudēt nebija vienīgā opcija. Galīgi nebija vienīgā opcija. Paldies, ka skatījāties!